ir rūpējušies, lai jūs atpūstos. Vismaz rītā pusdienī, jūs mums pusdienas laikā varat dzīvīgi gulēt. Šeit ir brokās, tad stāvs no laikā. Bet man atbildē tev būs tik viena,
bildi tev būs tik vienā. Mana sirds tevi vairs nepazīst. Jūs tā drīkst atzīties vienā lielā krēkā, un pēc tam jūs paskatīt, kā tas ir jums, ja? Un šausmīgi grūtības ir vārdiem. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs savā kuzemes mazā
mazajā pleķītī ar 54 ezeriem mūsu aprīķī, tās aprīķī, esam savā Latvijā izcili ar to, ka mēs esam vislatviskākā pilsēta Talsi, 98% latvieši, un 90% ar kapteikām ir Latvijas uzdarājums. Bet atļaujiet man šīs te brīnišķīgās saliņas saimnieks jums visiem stādīt priekšā. Un tas ir Valdonklūs ar savu rūdestānu. Lūdzu! Visi rezidents! Ļoti priecīgi, ļoti laimīgi mēs esam cilvēki. Kad satikām šitādus te cieviņus, šitajā beža biezolti. Saprotams, mēs abi divi pagaidām staigājam tāpat uz divām kājām, kokos mēs nekāpam vai ne, un neaurojam tā kā vecajā filmā, amerikāņu filmā, piedodiet Tarzāns vai ne. Bet nu tepat tādi paši vienkārši esam. Nu vienīgais mums lācis te tūmā staigā. Viens otrs sabijas, mēs sēnus varam dabūt diezgan daudz, tikai tāpēc, ka avīze jau publicēja un reiz Latvijas parādījās. Nu, un viss tā pārējais. Ja jūs brauks uz šeienu, ja jūs kādreiz viņu redzēsiet, nekad nemūciet projām. Var sakot, apgriežoties un būs viss kārtība. Tāda ir tā dzīve. Un tā mēs esam nodzīvojuši. Un drusk vairāk pa 40 gadiem saprotiet kopā, vai ne? Cik mums pašiem to mēs neteiks, tas ir noslēgums. Es gan varu pateikt. Jā. Tātad lūdzu, esam tik laimi, pieņemiet, var sakot, talsniekus ar visiem skaistiem ezeriem, skaistiem mežiem, lielo zāli, tā kā šķir. Un ja jums kaut kas nav tā, kā vajag, tad lūdzu iečukstiet mūsu ausi. Un mēs būsam ļoti laimi par to. Rītā, var sakot, mēs turpināsim atkal kaut ko. Nu kaut vai šodien no rīta, ka mums gaidā. Tā kā jūs drusci nostalgi. Gulēšana nekad jau nebūs, es cilvēt šaušu. Paldies jums! Es domāju, ka labāk būs tā, ka mēs neatkārtosim to dziesmu, bet nodziedāsim kaut ko citu, ja? Vai vairāk varbūt būs kā dziesmu, latviešu dziesmu, ko jūs neesiet dzirdējuši. Un tagad mēs nodziedāsim, es jau paņēmu klāt, jo to mēs dziedāju atpirms. Dažiem gadiem, kad praktiski nedrīkstēja dziedāt, bija aizliegta. Arī es drošības komitejā tika nostādīts pie sieviem, bet tas ar to lietas būtību nemaina. Un tagad varbūt viši paskatīsimies vārdos, bet nodziedāsim dziesmu, kur ir tapus loku vagonos, arī no patri 14. Datums, ja, kur mūsu tautieši tika izvesti uz Sibīru. Un vēl mums tāds slavens tautas cilvēks pienāca un teica, jo šito dziesmu nedziediet. Mums bija tur tāda saiešana, ja? Un tad pienāca cilvēki, tad viņš ar lopagunā sēdēšana un teica, uz iediet. Un tā es arī viņu apsolījies, tā, ka es mums nevar apgalvot, mēs ar dziesmu kādreiz nodziedāsim. Un tāpēc mēs teicam, viņu nodziedāsim, un tad jūs pēc tam tā kārtība pārēdiet rīt maltīt, ja? Apkārstēls par zemi laižas, Latju sētā viss jau būs, nogurušie dalva rūķi, Trīs jau saldāv sapnīdus, nogurušie darba rūķi, trīs jau saldāv sapnīdus. Te uzreiz tik savāks troksnis, aizmiglušos uztraucē. Motors trūcis svešas pausis, stipri durvis pieklāpē. Motors trūcis svešas pausis, stipri durvis pieklāpē. Apruģoti, palēl ceļā taisīties, savāciet jūs lupatiņas, iesam jums šeit maisīties. Savāciet jūs lupatiņas, iesam jums šeit maisīties. Jauna māte valstu sirdi, pārniecas pašu kulī, karstām asrām bērniem skūpstiet, Modrīnā mīlulī,
karstām astrām bērniem skūpstīt, uz modīno mīlu līt. Saimnieks teicas vēl puskūti, staltos bērus novāstīt. Sāpes plosā viņa sirdi, ārklā nejūkšu vairs tos. Sāpes plosā viņa sirdi, ārklā nejūkšu vairs tos. Tās zemēs svešos ļaudīs, vergu gaitās viņi ied. Tā kā savus liekuķu ziedi, svešās mavās lēnām pīst. Tā kā lauz liekuķu ziedi, svešās malās lēnām pīs. Tagad visiem labi aptīvi. Jāsdodas, tās gaidot skatās vēl uz mums, un mēs sagaidām, kur viss rodas. Tas mums un mērmanis pārmetu. Valsts putums lido debes klājā. Un pēkšņi krīt un visu beidz. Un paliek mutē aizsveikšājā. Tas pārmetums, kas nepateic. Viens otru dzērām, ka mums lāpā, bet tagad balta puķe lūdz. Tu lūdzu aiztaupi man sāpes, kāpēc tev mani jāaptur? Paila, paila, to pārmest lāpā. Kodrīgs pārmest zinīdams iet, bet manu galvu kā piekāpā, kā stīvais smags leju pliet. Un kad tu baltanā pārpelnījā, man spēka nav tev pretī. Kad tu balta nāc par pelniem, man spēka nav tev pretīmiem. Ar kādiem ziediem smagi meldiem, pret tavu sirdi mana zied. Thank you.
Katru pārēju
pakalnos pilsēta dusi. Mīrā ūdiņā sirdies mīteklis būs. Vēl kā visuļi, vēl kalna taks. Un pāri pilsētāji nolaižas nakts. Un pāri pilsētāji nolaižas nakts. Beigi, mēs nenodzirdāmies to tāds. Es domāju, ka vajag.
Visur spēks jau pilietu pie mūsu. Ciemateku, ciemateku, meitas vēl, ciemateku.
Mordangā. Esmu Mordangā. Šīs te sistēmas, jā, ļoti, ļoti jāmācās, jā, ar, nu, lai mēs varētu, nu, būt tādi vienkāršāki, patiesāki, lai mēs nebūtu tik samākslot, un tā, nu, tas ir kaut kas ļoti skaists, un, un viss tur kolektīvi vadītāji, un viss tie virsdiriģenti, jā, un tagad mums nāk arī latviešu valodā, nu, kā jāsaka, nu, mēs paši tīram to valodu, jā, un paši ikdienā smējamies, jā, cik mums viņi ir ļoti piesārņoti, jā. Jo tomēr tam latviešu vārdam ir ļoti daudz angļu vārdu valodā iekšā. Tas ir arī, jā, ļoti bet daudz. Es domāju par to daudz vairāk vācu vārdu gan jau. Vācu? Vācu vārdu, jā. Jā. Arī var tas būt. Sevišķi Kurzemē, jā, kur vēl mums ir, tu zini, jā, ka mūsu novadā, jā, bieži dzīvo, un ir mums ir lība somu ugru, izcelsmes, ciltis, jā, tautas, jā, mums nu, mazirbē. Vai tu lībi arī nav no Somu? Somu, jā, jā. Mums ir Somu lībiešu pils ir mazirbē, jā, kur ir pirms 50 gadiem uzcelta kā kultūras iestāde viņiem. Tagad gan viņi vairs kā kultūras iestāde neeksistē, tur ir Slīteres rezervāta tāpēc iekārtots, bet ar šo te, nu, var teikt, ar to visu to brīvības atdzimšanu un visu, ja, mēs pat
saicinājām no visas Eiropas, no visas pasaules lībiešu saicinājumu un uztaisījām lībiešu tautai, uztaisījām kolosāls svētkus. Tajā laikā mums ir no visa mums ir lībiešu biedrība pat nodibinājusies, ja. Bet diemžēl tās tur, kur tajā Jūrmalā tieši tajā Radziņā mēs tagad atrodamies šeit, ja. Latvijas karti, ja, tas ir šeit. Ja Prūsijas gan līdz, ka no seja kopā Prūsija? Nē. Prūsija vairāk, Prūsija nerobežo Latviju, Lietuvu. Viņi, vairāk. Tā ir tautība, mums ir reģistrēta, ka mums ir tā tauta principā izmirusi. Kaut gan mums ir nodibinājies Rīgā folkloras ansamblis, ja, kur rasa ar nosaukumu. Kur apgūst prūšu valodu, ja? Un man pat mājās ir tāda prūšu valodas, tāda grāmatiņa ļoti interesanta, ja? Kur viss tā rakstība apgūt un viss un kā tā prūšu tauta ir arī bojā gājusi, kā tur ir viss ir. No Lībija vairāk pakal, vairāk, tā saka, Latvijas ēd kopā, Latvijā iekšā būtībā. Nē, nu tā ir tautība tautībā. Tautība, jā. Tautība tautībā. Vēl patreiz viss savu. Jūrnie, jā. Jā, bet tajā pašā laikā ir arī konstatēts, es biju aizbraukusi uz Siguldu, ja, un Siguldas novadpietniecības muzejā arī ir Siguldas dzēsta apkārtnē, ir lībiešu cilts, kā savā laikā ir bijušas. Un tā. Tā kā tā, nu ceļam jau to valodu un mācās meitenes to lībiešu valodu, un nu pat kā mūsu tautas teātris iestudēja tādu retu eksemplāru Zīverta Lūgu lībiešu asins, kurā tika pirmo reizi izrādīta Nacionālā teātrī Rīgā 37. Gadā. Un arī Elza Radziņa spēlēja šajā teātrī arī lomu un tā. Nu, cīnamies, cenšamies, cik vien varam, bet nu, mēs sakam, ka mēs esam nu, tā tals pasauli un tas tals aprindīts, jā, mēs esam tik kolosāli tīri, jā, tomēr, ka no tiem iebraucējiem, jā, no tā. Tad neviens tā nav nācis. Nu, paldies Dievam, mums, piemēram, mēs esam šausmīgi pasargāti no visām interfrontēm, no visiem tādiem starpnacionāliem jautājumiem, mēs sakam. Jums tā, teiksim, divas grupas, kas cīnās savā starpā? Nē, mums vairāk pašais dotajā variantā partijas organizējās, jā, kompartija, jā, saucamā starkanā partija, jā, pa visu rajonu ir 104 biedri, kas ir palikuši kompartijā mums. Un tā, bet godīgi runājot, mums arī, mēs kaut kā vienmēr tomēr saka, kaut gan arī Kurzemnieki ļoti īpatni tauta, jā, jo Talsu pilsētā lielais tēvijas karš nav bijis nevienu dienu, ja? Nav kar tādas briesums to pilsētas iedzīvotā nav izjutuši, un arī tieši pilsētā, līdz ar to varbūt, ka ir tādi īpatnāki cilvēki, ja? Viņi varbūt ar to maizes kumosiņš ar tā neprot dalīties, jo es runāju tāpēc, ka es pati neesmu Kurzemniece. Es esmu pati izteikta Vidzemniece, ja? Un tās atšķirības starp tiem novadiem tomēr var ļoti just un jā, var manīt un tā, bet es tāpat kā pat pilnīgi pagājušu nedēļu biju savā Madonā, biju, jā, bet nemainīšu Kurzemi pret Vidzemi, dzīvošu tā, palikšu tālsos noteikti, ka dzīvošu jau. No Madona ir skaista. Madona tagad ir atdzimusi. Tagad pēdējo 10 gadu laikā manā skatījumā, kā tie ir arī tā, mēs tā visu tā republiku tomēr vērtējam arī, nu, kur ir tāds augstāks kultūras līmenis, jā, kur mēs tā vairāk tā piemeni republikas mērogā, nu, tā arī tā gaišākā pustā, diemžēl tā. Mēs bijām, mēs tikai vienu nakti palikam Madonā, bet. Es biju nākošajā dienā, jūs. Izbraucu, jā, jums bija otra diena koncerts, jā? Man liekas, ka bija otra diena koncerts, jā, un es trešdien biju pati Madonā. Tā kā atšķirības ir, bet, nu. Tas latviskums, nu, ar skumjām nāk tomēr. Valmierieši tādi vēsāki bija. Jā. Jā, Madonieši bija labi, viss. Madonā daudz kriedzīva. Viss, kā saka, labākā publika, nekārši bija tieši redzēt. Valmierā mēs uzspēlējām sliktāko koncertu. Valmierā, nu jā, viss. Nu, varbūt arī iešūkojās, kamēr. Neaizmirst to, ka mēs tam nācam gan izvēr no lidmašīnas jau. Jā. Tas arī ne, tas iespaidā. Ne, tad tās varbūt vēl nebija tā īsti. Un otrkārt, jūs pārāk lielas, taisiet pārāk lielas pauzes. Tas bija saraustīts ļoti. Te viņš nāk. To pirmiņais brīks, un tad tagad būs... Pirmiņa, neviena, visi veči labi aizies uz pirmiņa iesasaknējiem vārdu.
Labi, ka es nebiju jums kopā Kurzemē 44. gadā. Visu aizbraukšu kuģi. Kurzemē ir sēdēk. Jā, nekas nevies nemēr. Salāk. Varēja pīrāks pasniegt? Jā. Salāks, ne? Nē, nē, nē. Un ko tā arī pīrāks? Nezinām, ko darīsim 93. gadā. Cik spēc visu? Nē, jo esam Latvijai vēlēku katrā ziņā ļoti lielās finansālās grūtībās. Daždarbības kolektīvi, kuri visu šos gadus ir mums spējuši ņemt, ja mēs viņus visus finansējam. Mums neviens paždarbības kolektīvs nezin, kā tas ir, ka pašam jāiet ar savu personīgo tautu stēmu. Ja? Mēs visu dodam, ja? Visu dodam. Un tagad, kad tā nauda pietrūkst, un tā, tad mēs tā sākām visu... Sākām skatīties, vai spēsim noturēt, nu, tomēr lielo dziesmu svētku kolektīvu. Tas ir tikai pieci par žandriem, jā. Kori, deju kolektīvu, putēju orķestri, lietišķā māksla, un tagad, kā sastāvdaļa arī no pagājušā gada, dziesmu svētkos pastāv arī folkloras kolektīvu. Kas tā, kas, nu, tas bija pilna jaunums mums dziesmu svētkos, un tā. Nu, tagad tās teikt pridomāju, kā tas iznāks 93. gadā, kā mēs varēsim noturēt. Kur būs 93. gadā dziesmas? Rīgā lielie dziesmas svētki, jo mēs, tas ir, mums tagad iznāca dziesmas svētki pēc 3 gadiem. Principā katru reizi mums bija pēc 5 gadiem. Bet bija sajaukums, viss tā ļoti vienkārši bija sajaukums. No, mēs svinējām dziesmu svētku 100 gadu, ja? Un kaut kā tā, uzreiz kaut kāds pārliecienis, ja, ka nepareiz, uzreiz ielikt. Un tāpēc mēs tagad nolēmām, ka 93. gadā mēs taisīsim dziesmu svētkus, lai mums iet viss tā, tie gadu skaitļi viss tā, kā tas ir vajadzīgs uz priekšu, ja pareizi nojauc, iet. Sakarā kaut ko nojauc to ritmu, ja to jubilē, ar to apaļo skaitļu, vai kaut jā, kaut kas tur bija. Nojauc no ritmu, jā. Jā, no ritma, un tagad mēs ar 93. gadu aizējam savā ritmā, un kaut kā kādreiz mums ir bijis. Man interesanti būs, zināt, kad viņa Bija Latvija kaut vai pastelā, kaut vai prikāklāja. Un pēc diviem gadiem es izlasu avīzē, ja? Mums nedod iztikas naudu, mēs nevaram aizbraukt uz festivāliem, mēs nevaram... Bet pēc kara laikos, kā mēs braucām un kā latvieši brauc uz dziesmu svētkiem, kā savas tradīcijas kopa? Te ir labs piemērums jums piecīši. Ar piecīši strādā mājas darbu, jā. Un strādā visu dienu, nostrādā Lori, Uldis, visi strādā. Albaits, un sanāk kopā. Un no cik liela gabala? Janīna, jā, mēs brauc no Indianapolis, no Kentucky. Un viss sanāk kopā, un viss turās kopā un vēl to. Jā, tas ir man tas kaut ko pilnīgi apbrīm. Tas būs jums tāpat, ja kāds kādu gribēs to tu darīt. Bet latviešiem, piemēram, ir tā, tu teici, ka to vienpārtī sistēma, jā, nu lai viņi būtu vienpārtī vai divpārtī sistēma. Ja cilvēkam ir loģiskā domāšana, tā kā man vecāk, piemēram, es neesmu bijis nekad nekādā partijā. Nevienā nekārt. Man nebija jānoliek un pase, ne jālūdzu man atskaidu no partijas, ja? Jo es izvaldījos savos vecākos, lasīju presi, klausījos televīziju, ja? Un secinu. Un man nav grūtas. Es loģiski pie viņu nonāk. Partijas sistēma vienīgais ir varbūt kāda partija ir apmērts. Bija laiks, ja, tāpat arī man ir bijis, ka to, ko es domāju, ja, vienkārši es apzinājos, ka es to nedrīkst izteikt. Jā. Jo, ja es izteiks, es vēlāk to neizteiks, ja, jo man sev vairs vienkārši nebūs. Jo nožālēm, tie ir cilvēki, kur stāstās vislāk, tie nav īsti Latvijas, kur stāstās tā, šitā, tad viņiem nav to nebūt. Un kāpēc arī tagad gan darbā man ir grūti, ja, piemēram, es cenšos jau teikt atpakt. Ja. Es arī pats esmu tagad ciem padomus deputāts, ja, es arī tos ceļos pretī, ja, un saku, es arī nevēlās, ja, tajā sasvindā. Jo es nekad nevaru to saprast, ja, kā var būt partijas sekretārs, izpild tagad deputāta padomus priekšsēdētājs. Pirms 3 gadiem manā darba kabinetā grūda manus papīrus nost, likā Brežņevu, likā, jā, visu galdā. Man vēl tagad ir saglabāt viņu literatūru, viss Latvijas komunists un 5 gadē, jā, un visu grūda nost, jā. Tā kā deputāti padomus priekšsēdē, jā. To, es saprotu, nu, varēja kļūdīties, bet viņai jāpaieti malīgi, jā. Bet nevis momentu atkal pa jaunām vadīt, atkal man māc kā dzīvot, jā. Es to nekādīju. Bet to liks viņas vietā. Vai kaut kāds cilvēks to viņas vietā var likt? Tā nav, kad... Bet jā, ir ap tām aprindām, jā, kur to nevar sasīst. Tu nevar atsat tukšos.
Nu, apli labs piemērs, teiksim, ir ak, vai ne? Lai dabūtu to harangu seju noc, nu, dabūtu ņāvā pilnīgi, bet nevarēja dabūt, dabūt un nebija ko likt ietā. Un tas pats ar jūsu sistēmu. Mainīt nevar momentā. Varbūt nākošu darbu viņi tiks nomainīt. Lēnā garā. Uz momentā nevar mēs kaut ko ārā un pārts ar tukšu. Tas ir tas šī mūtas, mēs esam pa šādi arī mūtas. Es domāju, bet kopumā iets ir un pārsteigušies ar nav. Viņi sauc par rozā tagad, ja jūs viņi sauciet par rozā. Viņi nav no sarkana balta, viņi ir rozā tagad. Bet nevar darīt nekā. Ja būs kāds cilvēks, ko likiņas ietā, tad jā, tad vēl likiņas kaut ko, bet nevēl sākt tukšanu. Bet redz, atkārt ir saglabājies tas pats vecais, ja, ja viņš saglabā tā apkalpi, ja, kur jau arī, ja tā demokrāta, ja, ja ir, viņai ir divas puses. Ja ir demokrātiska valsts, tad ja viņš strādā normāli, ja, bet ja ir nedemokrātiska ja, sistēma. Tad jau demokrātija no strādā tā uz pilnīgi uz otru pusi, redziet, mums bija saimniecībā, ja, arī direktora vēlēšanas. Ja. Praktiski zālē bija trīs rokas, es biju pret, ja, un vēl divi, ja, jiem bija trīs, jeb četras rokas, ja. A, kāpēc? Ieliks riktīgi direktoru, o, tas tak nāks un liks man strādāt, es tak nevarēs prasīs, un pilnīgi pieredzējis bagāts cilvēks, ir ko likt vietā. Visiem rokas piegrieztiem. Es teicu, pusotru gadu laikā saimniecībai bankrāts. Nu, vēl mēnesis pusotru pirms noņemšanas, ja, pārvēlēšanas. Visiem rokas, kā kolosāli, darba nav jāiet, ej kad grib, naktī brauc, kur grib, ņem, ko grib, zods, ko grib, kontrols nekādas. Nu, es teikšu, jā, es negribētu strādāt, nu, es tev kā es varu pacelt par tādu direktoru, jā? Bet tam tā vispār viskas piederēja, tam direktoram ir valsts. Nē, nu, valsti. Bet tu ir tāds tāds. Nē, nu, es tik saku, bet nu vienalga demokrāsija. Nu, mēs ievērēsim direktoru, jā. Saimnieks tev pateikt, tu liks savu. Sliktāk. Bet es no tās pateikšu. Kamēr vēl būs valsts īpašums kādā, nozīm skādā, te valsts visko dod. Es paceļu roku pret man, nākušā dienā un stabilīt, tu neesi vajadzīgs. Jo, prašu, man dāru, es to dāru savai lietai. Vot es vēl pateiktu tikai to, ka latviešiem nevajag stāties nekād, nemūtam, nekādās vispār partijās. Nekād, ja mums ir vēsturē tik rūpīgi pieredzi. Kā? Es, piemēram, kāpēc? Visi skrieja daudz frontē iekšā, ja? Nu, tas būs tas gaišais stariņš, ja? Es neaizstāju, jo, godīgi, mēs kādreiz varbūt arī netika uzņemt uz partijā un netika varbūt daudzās pat institūtām ar biešies, jo es nevarēju uzrakstīt savu tēvu bildāku, kuru neizdāju, ka ir rakstīts. Es domāju, tavs kontrolā nepārķinē. Un tāpēc? Jā, organizējās, jā, kopā, lai būtu jākaut kāds tomēr organizēts, jā, pretī. Tāpat, kā cilvēks organizēja pretī uz barikādēm, vienos bija koordinācijas centri. Vai nāk, man pretī tie komunisti, jā? Es viņus tagad, man ir, nu tāds, tāds iekšējs nepārliecība par to cilvēku vispār domāšanu un visvieni. Un tagad, nu tagad es varu teikt, kas ir pats tāds, un tāds labi izvirsnieks bija, jā? Jā, un, tā, un tagad es saku, kā es saku, ja komunistu laikā man vajadzēja par sevi slēgt visu, jā? Ka tagad es varbūt es esmu tāds kalim neīgi, ne? Kā tas ir, jā? Viss nāk, jā. Un tāpēc es vienmēr saku tā, lai es varu būt kas vai kā, ne mūžam, jo man ir kuritīgs, jā? Kura dēļ es nedrīkstu par to darīt. Bet vēl vien lieta jūs aizmirstat. Tie komunisti, daudzi tie komunisti tas bija. Un tā pēc cilvēkā jūsu un vispārējās. Protams, viņi ir kaut kas jādara priekš tās partijas, lai viņi pastāvēt arī amatā. Bet, lai ko viņi darīja, vai no labījums slikti, no tā jāvēst, ka viņi bija slikti par tautu. Nepiņ savu, ja viņi bija labi, un mēģināja tautai kaut ko palīdzēt, kaut ko labu darīt. Kā tika nozīmē, viņš ir cilvēks, ka viņš ieredze, ka viņš nāk no tās ar mums ir labi, Aranīt, mums ir pašiem savas sirds partija. Mums ir savas ceļš un neviens, es uz skatu nevosīs.
pa muļķu punktu. You gotta be filming all this stuff, huh?
Yes, history. Te iet uz pirti. Te iet uz pirti iekšā. Te iet uz pirti iekšā. Pils pašlaik. Paldies par tiem 10 gadiem, arī viņi nozirta no tā tādas. Kas man samaksās par tiem 10 gadiem? Raksti! Māte! Dēls! Dēls! Mazdēls! Izsūtīt! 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 Par ko? Par ko? Ko viņi izdarīja? Nu, tas jau tūkstoši pie šitie pat, kaut pat ciematā, te pāri, vai ne? Šitai pašā ciematiņā. Tu te esi uzaudzis esu, te aiz šitā ezera. Viņam vīru iesēdina cietumā, ka viņš nevar samaksāt, saprotiet, lielo nodokli, toreiz uzlika, saprotiet, pirms kolkozi ir 40 un 8. gada. Nu, drausmīgās summas tur bija uzliktas, tās pasakaidrs, ko cilvēks no jādas normālas nevar izdarīt. Tagad beigās viņi iesēdina un paliek, saprotiet, sieva, mājas viņa, tiesmāt un puika. Zēns, iet skolā, iet gimnāzijā. Tas pamuka. Tas šitās divas vecenī, kur 80 gadu pāri, saprotiet, paņem un tā otra arī, saprotiet, līku muguru nostrādājusies tajās laukos. Ziniet, nebija viņiem tādi, kas, kā saka, cīnījās, lai būtu varētu uztaisīt kaut ko nebūtu labu. Aizved projām, saprotiet. Nu, bet nu kas no tā labums, kam? Un beigās uzpūst, viņiem bija kāds 500 gotri, saprotiet. Ļoti labi, tā kā vecās atmiņās es dzīvoju šeit. Jā. Gadu atpakaļ, jā? Jā. Tā bija tikai toreiz tikā vīrieši? Mīļaris! Mednieki vai bija? Jā, jā. Viņš jau to arī filmē. Man patīk. Saviem meitams. Nē, nē, runājiet, runājiet, labāk, ka dabīgi. Uz omoniešu visu. Ja tu pašu gotiņu uz vietas, kas ir tur, viņi, kā saka, pienācīgā telpā, pat lops tev ar cilvēks vienu. Jā. Viss.
Nu, kā cilvēki var apieties ar cilvēkiem tādā veidā? Tas ir. Tagad pats saprotiet, runā brīnās visu laiku, ko nu mēs darīsim, ka mums sākās bezdarbs. Jā. Saprotiet? Kur atradīs līdzekļus, ar ko samaksāt? Jūs šito nerakstiet iekšā. Ā. Atā, adievo! Bet kur mans maziņš palika? Atā, atā! Uzredzēšanos! Uzredzēšanos! Paldies par tūsimšanu! Rihadī, nāču tevi! Uzredzēšanos! Paldies. Bet vai vajadzētu? Kur viņi liks? Kur viņi liks? Ko tad? Nu, lai viņi liek, kur grib. Jā. Nu, nu bet kur viņi liks? Jā. Ko? Kur liks? Kur liks, tu tas pašā reizē, kā jūs braucat? Mēs brauksim ar jums. Tātad burkā jūs man kostat? A tā burkā jau apakaļ? Jā, bet kā? Kā? Tad šis manda? Tas viens kristāli kaut kas, jā, un tu vajadzētu redzēt, ka mājā. Un pēc makačiem? Es viņu tu cienās. Jā, arī šo nav. Rīgā mēs būsim pakaļ visu novākt, un mēs nekāpēm tikko Rīgā. Tas ir tā līdzā. Mīļš, paldies par iesmīlību. Nemat par labu. Ar, jau, kādu. Vajadzēja neģer visu tādu. Uzreiz. Uzreiz. Paldies par sūtas taisnību. Valdo, mēs rīt atbraukt. Labi, jā. Labi. Visi brauc, visi saka tā. Paldies. Paldies. Tā, jā, šīs jāpārtaisa jūsu sistēmā video lents. Tā būs iespēja varbūt. Mums tikai fotogrāfija vairāk nekā nevajag. Bet tā nevar uzfotogrāfēt, diemžēl. Es jums beidzu no savu dzinājumies. Trīs vītušas rozes. Kas tā kā rozes? Paldies. Kas tā kā rozes? Paldies. Trīs vītušas rozes. Paldies, paldies. Tas ir soplikīts. Ko jūs tur darat? Kāpēc tā? Klipšas man divas vajadzīt. Jā. Pietiek, miģināt. Uzreiz. Ai, mēs atvadīties. Kasti atgan vārā. Es gatavs piecas, kurš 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 piecas. Baigās sagadīšanās, ka es divas gadus vietas uz Latvijas, bet es nebija domājis, un divas gadus vietas šeit es esmu, bet es nebija domājis. Viņi to cerēja, un kāds tev atved dabas reizes? Jā. Kāds cits tev to izkārts? Viņi to cerēja. Brauciet atpakaļ, jā? Un es domāju tā, ka vēl viena lieta, izlēmiet paši, varbūt, ka jūs negribiet braukt atpakaļ.
Būs briesmīgi viesas. Varbūt, ka jūs paliekiet, uz telpas ir. Telpas ir ļoti labas, normāls telpas, jā. Varbūt, ka paliekam tur uzreiz, jā. Paliekam, jā. Un tur būs, teiksim tā, viss normāls, kā saka. Jo tur būs tādas attieksmi, ka mēs gribēsim tik atpakaļ, mēs paši nevienam laicīt. Nē, bet tur ir normāls telpas. Tur viss tur ceļam, bet tā akal nokvēsies, kāds tur esam. Mēs ir labs telpas. Labāk iekārās. Mēs laikot šitām telpām. Lajās pašās telpās, kur mēs bijām pagājušajā. Mēs visur, kur esam bijuši. Jā, mēs bijām tur. Jūs varēsiet varbūt 22. Braukt atpakaļ, jā? To mēs izlēmsim 21. Jo 22. Mums arī izrāda Pešbargā, jā? Jā, bet nav televīzijas. Televīzija nav nevienā reizē, ne? Tas ir divas otrā parādās. Televīzija nekļūtas? Mežbārk, vispār, es nebēju. Nē, es domāju, ka mums nav jābrauc uz televīziju, 22. Nē, 21. Tā, 22. jums ir brīvs rīt pusi, jā? Mēs tam ir pēc sarakstu mēģinājums, 22. Pēc tam, tad jūs izlējām, vai paliekam Mežbārkā, vai aizbrauc uz viesnīgs un brauc uz stundu. To mēs redzēsim 21. Jā, Pareiz, jūs varat izdarīt ātrāk, vēl griezīt. Ja tik tās jāmeģina, tā ir vēl vēlas. Tā, jā. Mēs kaut kā 20 no nepiemērējām, tas ir. Tā ir ogrē. Ogrē ir pēc sarakstu. Ogrē mēs tikai tie sarakstu tādi, ka ja mēs kavēsimies izbraucot, jā? Mēs izbrauksim precīzi pēc laikiem, jā? Raktīs, ka izbraucam uz ogrē. Visiem uzrakstīt, cikos mēs izbraucam. Cikos tas ir? Ceturtdien izbraucam 12. Ceturtdien izbraucam 12. Jā? Tiešām nav vienu. Ceturtdien izbraucam 12. Tā, kad ir atpakaļ? Tā, tā ir šajās vietās kalpas tikus. Līdz visām tuvojās pie 4000 iedzīvotāji. Kā es vakardien teicu, 98,2% ir latvieši. Raiņa iela. Tālāk mums bija kādreiz Gagārina iela. Tagad ir lielā iela, un mēs tūlītās braucam pa veco Ļeņina ielu, un tagad mēs viņu sācam pa Brīvības ielu. Un tur paliek Krišāna Valdemāra ielu uz to pusi paliek. Kādreiz šie vīrtes spīdējās un pašās beigās visi tie īstākie latvieši tos ienācēs visi nemaldās. Mums pilsēta nav liela, ir tikai divas vidusskolas, viens vienīgs, un mēs šādu veikals te ir restorāns, kur jūs ēdīsiet pusdienas. Tā izskaitās jau vecpilsēta, ja? Šeit ir neviens jau svārkāls, man šeit ir vecpilsēta. Šeit kā, labi, tu vītās brauksim. Šeit pa labi mums dzimveļo tālāk, un šeit ir 1905. Gada soda priede, kas visu laiku mūs tālas pētki nenotika, jau slēgti. Mums ir pilsētā. Tur baznīca tu gondas. Tas tās pats, ko mēs nācām, tikai nocīt. Jā. Bet visiem reizēm asists. Jā, tas vēl ceļās, jā? Nē, tas ir gatavs jau. Pasts mums ir ar Japāņu iekārtām. Mums ir taisnās savas rūpadienošanās ar visiem. Atradīs? Visiem pietiek, un te ir kolosāla sēdē. Te visiem pietiek, jā. Ko nori? Tā, visi esam.
no šī paša ēzes, kur mēs atrodamies, tātad pilsēna, visaugstākā vieta Talsu pilsētā. Un es jums varu pastāstīt to un visu talsnieku. Mēs ļoti lepojamies ar to, ka mēs esam daudz ievērojamāka pilsēta par Romu. Jo Roma atrodas uz cik pakalniem? 7. Bet Talsa atrodas uz 9 pakalniem. Pretī mums pašā pilsētā, mēs tūlītās noskaidrosim. Jā. Pretī, tas ir saucamais pilsētas dārs, ja, un uz to puses augstākā vieta saucās par Ķēniņu kalni. Ja. Tur, kur ir baznīca, ja, tā ir Lutera ticības baznīca. Ļoti laba baznīca, ļoti apmeklēta baznīca, sevišķi pēdējos gados. Ja. Tur ir saucamais Dzirnavkalns, tātad un pilskalns, pats par šeit saprotam. Šis ir Talsu ezers, ja, bet kaut kād ļoti agrāk, kad mēs iesim lejā izpilpamties, mēs atkal redzēsim otru ezeru. Savā laikā šie ezeri ir bijuši savienoti. Viens ezers ir bijis pēc veclaika panorāmām skatoties. Šajā ezerā mēs viņu izmantot labsajūtai, labklājībai nekā nevaram, ja, jo viņš ir ļoti dziļš, viņam ir 16 līdz 20 metri pat ir dziļums. Viņam nav krastu, viņš uzreiz ļoti, ļoti dziļš ir. Otrs ezers ir seklāks ezers, bet mēs esam... mēs esam pat izsacinājuši tādu lietu, kad vēl šobrīd šiem te abiem diviem ezeriem pastāv pazemes eja kopā, ja, savienojums, kanāls tas tā ir. Ja. Tās arī ar to vien, ka mēs esam mūsu valstī, Latvijas valstī, ar vienīgo atrodošo pilskalnu, kuram ir skurstens, jūs redzat, ja? Tas ir degošais pilskalns, ja? Jo, diemžēl arhitekti bija izdomājuši, ka mēs uzcēlām jauno medicīnas kompleksu, polikliniku vispārējo, un skurstens arī nekad neizpalika. Tā. Tātad pretī redzat, varat salasīt, ir mūsu pasts. Mums pilsēta ir ar japāņu telefonu iekārtām, ja, ar visu savienojumus. Principā mēs uzgriežam, cik cipariņus vajag. Mēs varam ar ļoti daudzām zemēm, valstīm, visu ko sarunāties jau 5 gadus. Jau, ja. Tur tālāk baltā ēka, kas ir. Ja. Tā ir... Paldies Dievam, vairs nav partijas komiteja, ja? Tur ir visādi departamenti un visādas biedrības. Viskās, kam vajadzēja ēkas, tam tur ir. Tālāk arī ir padomi vara, rajona izpildu komiteja, kas vēl tā skaitās. Tieši pretī ezeram, ja? Tas ir mūsu Talsu pilsētas tautas nams, kā mēs tagad viņu saucam. Ja? Un šajā te tautas nams ir arī celts Talsu pilsētā kā biedrības nams, ja? Kā saiet nams. Pašreiz kultūras nams ir ļoti skaisti nokrāsots no ārpuses, bet iekšpusē atrodas gandrīz vai tu kapitāla remontam, jo visam, kam iznāca stagnāt laikos nauda ne tikai kultūrā, lai mēs iztaisītu remontu. Šī ir mūsu vecpilsētas pērle, ja? Ko mēs pirms 5 gadiem burtiski šīs te mājiņas atjaunojām, pārremontējām, sakrāsojām un tā. Tā ir mūsu vecpilsētas panorāma, tā varētu teikt. Ja? Un to ezeru, jā. Jā, vēl joprojām, jo mums ir tāda viena neapdzīvota tur otrā pusītē, ja, pirms tās valdības ēkas. Ja, ļoti kolosāla vieta, kur mēs gribējām pilsētā iekārtot sporta stadionu, ja, lielu celt. Bet sakrā ar to, ka visu laiku purs un viņi nevar nosusināt, tas variants atkrīt, jā, ka mēs pavisam. Viņš ir atvērts kanāls, teiksim, zivis var peldēt no vienas. Nē, pazemes ūdeņu kanāls. Tad, kad varējām brīvi sākt svinēt Jāņus, tad mēs tieši šajā laukumā mums bija pirmie latviešu brīvie Jāņi. Daudz bija grūtības, jo varētu teikt, cilvēki arī mūsu pusē ļoti iebaidīti. Un šo te Jāņu vārdu pirmajos Jāņos, kad skaits, kad šo Jāņu tēvs nāk, kad būt liksim maina, vecīta firma galva saka tā veikā brīvs. Tad mēs ar viņu tādās ļoti interesantās sarunā bija, viņi saka, mēs nerājies uz manīm, es esmu ļoti daudz cietas, ja? Nē, nebija tāds arī tādā variantā, bet vienkārši tāds uzreiz neizprat. Nu, mēs visu varam darīt, un mēs tomēr baidamies. Tagad mēs Jāņus esam no šīta pilnskalnā pārcēluši pilsētā dažādās citās vietās.
lai tas tā būtu. Katru gadu mūsu rajonā mūsu notiek mūsu talsu dziesmu svētki. Tas ir pilnīgi neatņemama sastāvdaļa dziesmu svētki, ja? Kur piedalās visa deju kolektīva, pūtēju orķestri, visa vecuma pūtēju orķestri. Mums ir tautas kolektīvi daudz arī pa visu rajonu, gan arī pilsētā. Tā kā tāda ar tādu tagad saucamo amatieru mākslu, ja? Talsu pilsēta ir kopumā, es domāju, ka saistībā ar citām republikas pilsētām ir manā skatījumā uz diezgan augsta līmeņa. Tā ir Nori, ja? Diezgan augsta. Ko es vēl jums varu pastāstīt? Vai zivs ir? Zivs ir, jā. Kādas? Karūsas ir, līņi ir, kaut kādas tur audiņas mazākas, bet pārsvarā karūsas un līņi. Šeit ir viņš ir dziļš, ir, tagad viņš ir, šis ezers ir mazlietiņi aptīrījies, jo tur, kur ir tā baltā ēka, tā sarkana maziņa, tāds sarkans jumtavs, ja? Un trīs, divi stāvus, tāpēc balts gals. Ja? Tur bija kādreiz poliklīnika, un kā tas nācās, nu viss tie atkritumi nāca ezerā iekšā, un tad pilnīgi peldēties nevar. Un tagad, noslēdzot visu šo te panorāmu un visu, pilsētā ir atgadījies divas dienas atpakaļ ļoti nepatīkams atgadījums, jo redzat, pretī ir līdaciņi. Tā ir vienkārši alus mīļotājiem līdaciņi, kur viņi atnāk uzēt sašļiku, kādu zivtiņu un iedzer aliņu. Un tad, kad tas aliņš padaudz ir sakāpis galvā, teiksim, kā divas dienas atpakaļ, divi sadarēja. Es pārpeldēšu to ezeru. Peldēju un nopeldēju. Viens. No. Un tas ir apmēram pilsētā kāds, nu, kādā 20 gadu laikā, kāds, nu, trešais gadījums apmēram, tā, ja? Tā ir. Pamazām viņš augst, jā, ļoti lēnā. Jā, jā, jā. Nē, viņu izmantot kaut kādām vajadzībām, es domāju, ka tā ir pašreiz dotījos atstāktos kasā ziņā. Mums ir to aizaugšanu, viņš tik vēl reizot, es par viņš ir dzīvs tāds. Nu jā, nu viņam teritorija, nu kāds viņš ir tāds, viņš ir, nu, jā, tie kas ir ekologi, kas var tāds, ļoti minimāli viņi aizaug. Labi, iesim tagad tās kupaļ, jo mums... Kas tam ir tērkus, ko tīs, ko mēs? Viņi nāk pēc tavu parastāt, man. Viņi nāk ar Roberta un kaut. Labdien! Labdien! Kur jūs visi tā soļojat? Ekskursijā. Ekskursijā, ja? Jā. Kurien jūs ejat? Jūs no kurienes esat arī? No Tukumu. Pirmo reizi Talsos? Labdien. Tas kinītiem bija noderēts. Ko es biju tāds? Latviešu valodā ir... Visām malām viņi tie ir. Bet tu tiešām te no... Bet cilvēki viņus ēd arī. Mēs ēdam gliebežus. Mēs ēdam viņus, jā. Es nezinu, es prasu. Es nezinu, vai šie ir tādi, ko var ēst. Tā jau viss var ēst. Ivēr!
Jā. Viņš teica, ka viņi nav ēdami. Un tur? Paši rajona iedzīvotāji nevarējām braukt uz savu jūru peldēties, bet nokārtojot labi gudri atļaujas, pasējā tādu mazu zīmodziņu vai arī tādu papīrīti, liekot, mēs varējām brīvi braukt un izbraukt. Tagad, pateicoties visiem šiem te jautājumiem, nepastāv vairāk aizliegtā zona, bet esam panākuši to, ka vasarnīcas liekiem bez pamata neizdosim zemi. Ja? Tad tomēr tas nozīmē to, ka mēs savu zonu pārši labi. Savu zonu, savu jūrmalu tu... Satiksim pagaidā. Paldām, kas mērķi. Jā, tā. Visi esam, ja? Arman! Arman! Negul! Ka divas minūtes mēs varēsim ieiet mūsu laulību zālē. Šeit mums notiek laulība reģistrācija. Ei, būs laulība. Labdien.
lai mums tā sarunas varētu virzīties, lūdzu, apstāsim ap šo galdu. Tādām varbūt mazliet slāpst. Pēc kopīga atmosfērā, ja kādi jautājumi, kuram interesē, un cik mūsu laiks un iespējas atļaus runāt, jo es zinu, ka tālāk pasākums ir pusdienas, ja, jau kuras ievilkušās, pēc mūsu laikiem jau 2 stundas atpakaļ pienākās pusdienas sēst. Ja. Tā, mazliet pārrunāsim, ja interesē, mēs varam te par talsiem, visu par vēsturi pastāstīt, par ko pilsēta veca, ielējā te, tādā bezariem, visu to mēs tā varam pārrunāt, bet gribētos mums virzīt sarunu tādā virzienā, lai būtu vienam un otrai pusē, kā saka, interesanti. Ja? Tā kā labi, mans priekšlikums būtu tādā jautājuma atbilžu veidā sākt. Ja? Ja sāksim mēs stāstīt, var nostāstīt 45 minūtes un 90 par vienu tēmu. Jā, un, jā tāds man ir priekšlikums. Ja. Nu tad lūdzu. Paldies! Paskaties, karungs amerikāņu, parasti ka viņa neliek priekšnotas uzlikšanā. Kaut ko mēs cenšamies, mums uzskata Latvijā pa vienu noskaistākam pilsētā, ja? Un arī savu iespēju robežās cenšamies kaut ko darīt, lai viņa tāda būtu pašvaldība, nu jau es saku, trešo dienu, un trešo dienu es esmu pašvaldības vadītājs, ja, ienes ļoti smagas izmaiņas, ja, mēs ceram uz labo pusi, ne uz slikto, ja, bet visus finansālos jautājumus, ja mēs sakārtu, jo šajā gadā nu, tieši finansālā ziņā ir grūtības, ja, jo nemākam pašvaldības likumus pielietot, vēl arī nav izstrādāti līdz galam un tā tālāk, jā, tā kā daudz laika, bet mēs dzīvojam cerībā, kad visi šī pārkārtošanās ienesīs kā Talsos, kā Latvijā un tā pārējās mūsu Eiropas daļas un varbūt arī Āzijas daļas valstīs, lai tā būtu tādu jaunu vēsmu un lai mēs nu, ar dzīves līmeni varētu tikt līdzi nu, attīstītam Eiropas valstīm. Mēs negribam runāt par aizokēnu valstīm un viss tas ir tāls ceļš un tāla doma, ja, kaut gan mūsu valdības pārstāvi bijušās lielās valsts, kādreiz teica, kad mēs panāksim un aiziesim garām tuvākos gados, kad dzīvē necet nepiepildās. Un es domāju, jums vislabāk ir spriest, jo es nemāku spriest nemaz. Es nevienā, ne Eiropas, ne citā valstī, ne es biju sākus bijušās Padomju Savienības robežām. Ja man ir tikai no stāstiem, no literatūras, no kino, televīzijas, ja es spriežu, ja, un tāpēc nu, kritiķi esat jūs, un laipni lūdzam arī kritizēt, ja, ļoti nepieņemam būs, ja, ja, nu, kaut ko negribēsiet izteikt, vai tā lūgums ir izteikt, ja, lai mums sāsinātu domus kaut ko, lai varētu tomēr kaut ko uz priekšu pakārtot, lai ietu pilsētas skaistumā, ja, pašlaik ļoti strauji iet procesi par denacionalizāciju saucamu, ja, par zemes īpašumu atgūšanu, ja arī uzreiz saka viss, nu noteikti jau jūs dzirdējat, visi likumi vēl nav izstrādāti, visi, bet iet arī latviešiem dzīvojušiem ārpus rajona republikas robežām, ārpus savienības robežām tiek atgriezti un darām visu, lai atgriezt kaut vai savienojot tās valstīs dzīvojušie vai citur Eiropā, ja, kas savu īpašumu. Kā tas ies, tas smagi ies, ja neiedomājieties, ka tas ir tagad tādu saugu paņēmuši, un tad viss atbrauks un saņēms un dabūs atpakaļ. Atbrauks atpakaļ, un jau bija pagājuši nedēļa, ka daži no savienotām valstīm, ja, un pamatus tik redz savām bijušām īpašumām, arī ir sāpīgi, bet tā viņš ir. Nu, es domāju, ka es garumā neizplūdīšu, tātad lūdzu sēžaties un jautāju, ja, šeit ir es aizmirstu piebilst, priekšsēdētāji vietas izpildītājs, ja? Nezinu, vai ilgi būšu uz 2 mēnešiem, bet priekšsēdētāji vietnieks šeit, Rūtēts Motis, ir pastāvīgs darbinieks, ja?
Un tā tad visu atbildību un jautājumus, nu, kā saka, pastāvīgiem darbiniekiem, jo es varu gadīties, ka pēc diviem mēnešiem man nomainīs cits, jo es esmu viens iestādes vadītājs un sabiedriskā, praktiski sabiedriskā kārtā ar nosacījumu, ka man arī daļēji par šo darbu samaksā. Jā, daudz. Mums ir tikā, nu, teiksim, zirgspēkos, jā, izteiktu, jā, vai kilovatos jaudas, jā, tā elektrojaudas un dīzeļi un iekšķiet dzinēja visu kopumā un varēja apstrādāt. Tā tagad sadaloties, jā, ļoti pietrūks traktoru, ļoti pietrūks, jā, jo traktoru skaits, fizisko traktoru skaits, vajadzētu, nu, 3 līdz 5 reizes vairāk nekā. Vai viņš nevar īrēt tādā veidā no kolhoziem? Nevar īrēt, jo visi, kas ir kolhoziem un saimniecībām bijuši kaut cik lieki, no, jau uz nolietošanās pakāps, un visi jau ir pārdot saimniekiem, nu, individuāliem, kas ir jauniem zemniekiem, kas ir. Bet jaunus, viņi tikai savu zemi, jo pamats zemes masu nav paliek kopsaimniecībā. Un ar to īrēšanu, ko katrs vispirms izdara sev. Kad ir sējas laiks, agrotehniskie termiņi beigušies, jau tādā vēl. Tā kā ļoti grūti. Nākošais vēl jautājums, kad 500 traktoru tāls rajonā ir jau jaunsaimniekiem, ja tā varētu teikt. Bet viņi netiek tā izmantos kā vilsaimniecības. Vilsaimniecības vairāk kāds atpakaļ vēl divās mājās strādā uz tehnikas. Ja? Šeit strādā, nu, trešo daļu no mājas, nu, cik katrs uzskata, ja tā traktori strādā. Tā kā šī jautājumā, nu, un traktori viens nākošais lauksaimniecības mašīnas, ja. Es, teiksim, šajos jautājumos daudz maz orientējos, es, nu, tāds lauksaimniecības speciālists pēc izglītības, varbūt, un strādājis visu laiku lauktehnikā un tā. Tā kā ir ļoti sarežģīti, bet ir plāns ar ministru Ģēģerdāju, kurš, starp citu, man kursa vietas tā gadījies ir. Bet viss ir jautājums, ja, ka 3 gadu laikā jau traktoru būve Latvijā tiks atvērta. Ja, pirmos traktorus iecerējuši šogad jau izlaiks uz Jelgavas mašīnu būves rūpnīcas bāzes. Ja. Nu, pašlaik ir grūtības ar metalu, mums bakteris saucamās attiecības ar Krieviju, ar metalurģijas kombinātiem un tā tālāk jāpanāk. Nu, kā tur izdosies? To nezinu, tur strādā citi, bet tad jau varēsim izbūvēt. Jo tehniski traktors Latvijā izbūvēt ir iespējams. Ja mums ir rūpniecības jauda, tādā potence iekšēt, jo mēs savienībai ļoti daudz devam. Teiksim, lauksaimniecība mašīna rūpnīca visu Eiropas zonu ar mēslu kliedētājiem apgādāja. Rīgas, teiksim, lauksaimniecība mašīna rūpnīca, jā, ir liela jaudas, ir mazāk jaudas traktoriem mēslu. Ātītājs, pa Latvijas sauc, nu tāds kliedētājs, jā. Viņš ir pēc izrašanām reizes 700 uzcelts un nodenēts. Bet viņš nebija tie koki, viņš tā, teiksim, viņš ar kleķi pildīja, teiksim, tos mūrējums apmūrējuši. Ja mēs šeit bez pielas. Labdien! Labdien! Uzkurnāks. Jā, jā. Paldies! Nu, tu, kur tu darīsi ar tām košēm? Ko? Sveiki! Apēdus!
Kur viņi tādu lielu suni dabūjuši? Tu te paliec. Asis, kas pa lielo suni? Tu paliec te. Nē, tādas bailes nekādas nebūs. Būs lietas, kas redzēs. Nebūs lietas, nebūs. Būs, būs. Nevar būt lietas. Jums pietiks? Vai vēl vajag? Un es jums tā labam humoram zīlī tā dzīvākas. Nu, Slēpies, draugs, jā. Ko tu tur pīpē? Tālu prom no visas civilizācijas. Paņem to, tas ūdens vārds ir skaists. Jā. Viņam, es nezinu, kaut kas tur vēl pavirši. Okay, who's this?
Atlagājos iekšā tur. Trīs no rīta. Tikai trīs no rīta. Šāds dienu, vai nav? Jā, paldies, skaistu lomēšanu.
vajag augsti, drevinājās. Nē, nav tik augsti, droši vien kā 45 grādi varbūt. O, jā. Jā. Visi sakāpuši. Jā. Jau sāk no tālu spīdēt vismaz. Mums visi uz saulī, priekšvēram uguns, lietas apstājās, ka mēs jūnākam skatāt. Un, bet cilvēki daudz, tā kā tas jau ir pats svarīgas. Laiks jau ir pats iesnīgi. Daudz sirsnīgi. Lūdzu, kā tu piecīgi. Es šāp nezinu. Un es teļiem šorīt vienu, kā tie jau tāds. Tas necīt. Jūs zinu, ka es nākošu gadu ar svinēt. Fantastiski jūtumē, man 30 gadu, ko pret mēs iedzēt. Man daudz visā klīdzi. Nu, kā jums iet savumērā normāli? Savumērā. Es jau tādu laiku, ko zinu. Un tā mums ir labāk. Un Jāņiem paliksiet, jā? Jā. Mēs nosteiksim, ar Jāņu dzīvošu palmēru. Tā kā mums ir visā piedāja pārvākties tagad. Vienzīt gados uz Talsiem, uz Aldus. Padomis, un esmu izvēlēt. Tagad jau kāds ar savu zemi, ko zemi jau ir atrast, jā? Jā, jā. Rītā pēdējā dienā, jā. Es atnauktu, ja tu jau palīdzi. Vispār te es atnauktu, kurā parā vietā. Es pēc salāks, no skaidrs pārstāt. Faktiski es, nu, tādu augstu skolu esmu pamestu, kad mūmēju vajadzā būvēt, bet tad vairs pats ir cilvēks. Bet man tā upa interese, nu, pats ir uz tādus maksimumus. Tādā skaidrs tā lieta. Redzēs, es esmu nekāds lauksemnieks, ne? Varbūt esmu laika pāriet no kultūras mēs. Kā es tiks vaļā no šito šefti? Es ceru, ka drīvi. Cik ilgi tam vēl politikas arī. Ērdzinu, nāvīgs man. Pašlaik es to izdarītu tikai tāpēc, ka man tā situācija bija tā politiska viskā. Vajadzēja, bet šis darbs jau nav priekš cilvēki, kas ir pieredzēju. Ar mūziku vai ar to mūziku tevi, tu esi ierēķinis cauri mūsu sistēmā. Ir sevišķi, tu tevi zinā visam par procesu, viņš tu esi nobeigts. Ne jau pa kultūru tevi, tur ir jāskatās, kas remontēs operu, kas remontēs teātru, kas tas viss ir nolaists. Un vēl tagad to smago, to ekonomisko situāciju, tas nav. Tā kā tas te nav viegli, man tas priekš. Es pie tam arī viss tās latviešas, zinu, tās intrīgs un icevišķi tam ir māksla un viss tas, ka tas viss tas ir. Viss ir ģēnīgs, un tu nezinu, kā to runāt. Kad mums ir tam arī. Ne, viņi ir līdzīgi. Tās situācijas ir līdzīgi. Mašta, no tad arī tapmēr. Kas patreiz ir? Kas tad lielāk projekti? Ja, ko ir mūsu projekts? Mums ir tagad jāsaglāba to, kas ir. Nu, mēs aiztaisījām operciju, tas ir ļoti svarīgi, ka jāsaglāba arī kārtīgi, lai izrādās, un tu visu apakšu, tas ir ūdeni. Jā, tas ir grimsts, viss gadsā dīvīgi, un viss tas ir visu ūdenis ir apakšu. Un tagad to arī simtiem spēks, tas ir tā. Un bez tam, nu, jā, tagad šo vasarā Baltiku tu līdz nāks virsū, jā, nešos. Lai gan es... Man ir drusim bailes, un tas emocionālais viņš ir kritis. Kā būs ar 33. gadu jau atdziesam svētkiem arī vienu. Kas arī šogad vēl studenšu dziesam svētkiem? Nu, viss kas, jo mums arī teica, nu, padīt arī tur tausus, arī brauc paskatīties, tad ir medicīnas, teicam, ārste, un kaut ko viņi tātad skata, vasari jau kaut ko taisa. Bet tur jāredzēt, protams, dziesu svētkiem arī visādas problēmas. Viņš jau nedrīkst tā, nu, nonievēlē. Gādu un tā tālāk, nu viss. Arī jūs puse. Arī ļoti bīstam lieta. Aka vienu un to pašu repertuāru mēs dziedāsim, ne, un to pārši. Mūsu puse paliekas interesanti, jo tādā draudz ļoti daudz Latvijas grupas uzstādēs. Jā, nu dievs to. Lākas viss būtu lāsas, bet, nu, mēs jau nevarlabu arī zinām, kas tur brauc un kā visi tie braucieni tiek organizēti. Tas jau man visi zinām. Jā, mēs lāsīs, tad, tieksim,
pagājušajā reizē esam bijis diezgan, diezgan kritiski grupām, kas brauc uz turien, un grupām, kas brauc uz šeit. Nē, nu tas viss kopā, ja, nu, kā mēs tam lietai piesim, ja, nākotnē, vai ne, nu, lielākā daļa ir tagad tas, tas materiālais iet pa priekšu, vai ne, ne jau tā kultūras apmaiņa, tur, tur tas ir materiāla ieinteresētība, to, kas pavisam cits. Agrāk, kad bija tas dzels priekškars, kad mēs tur rāvās, ka kāds tur tik pie jums ārā, tas bija liels notikums, nu, tagad pie tā pieradīs tāpat, nu, cilvēki. Sāks jau izmeklēt, kur iet, kur neiet. Nu, ko tas mums dod, kad te apskatās teātri izrāda un pie jums tur aizbrauc četri cilvēki. Kaut ko tur salas, kaut ko, nu, tas tas nav, nav, nav nopietni. Tas bija aiz nabadzības vienkārši, arī no jūsu puses, cik nu var uzņemt, tur vai ne, nevienam jau nevar pārmaiņ. Bet, nu, uzņemt jau var, bet tie ceļi izdarīt. Mums jau tagad vispār, man Toronto, mums atteica visu biļeti. Neviens tad vēl? Nu, kaut kāds, kas tiks un prasa valūtā maksāt biļeti. Kur tie cilvēki, kur es varu finansēt 100 cilvēku, vai jau kādīt samaksāt. Viņi prasa vienu daļu, tieši, kaut kāds, 300 dolāru, 400 dolāru. Tas priekš mums te ir